Re, viss ēters ir te. Labvakar. Sveicināti. Kādas sajūtas pirmajā darbdienā parlamentā? Sajūtas ļoti labas, lietišķas. Protams, kad pirmā darba diena ir pietiekoši svinīga, bet mēs jau sākam domāt par to, kā iet uz priekšu, kā jau sākt strādāt konkrēti lietišķi jau Saeimas komisijās, un tā skaitā, protams, arī kopīgi. Jūs pieminējāt vārdu Saeimas komisijas, ir izskanējuši runas par to, ka jūs varētu būt Eiropas lietu komisijas vadītājs? Ziniet, nu varbūt šobrīd vēl grūti ir komentēt šo komisiju vadību, jo, protams, par to vēl ir diskusijas, un beigās komisija arī balsos par to, kas tad ir komisijas vadītājs. Tā, ka varbūt es negribētu skriet tiem ratiem pa priekšu, bet kopumā es domāju, ka tā tradīcija, ka opozīcija un pozīcija var arī sadarboties, kad ir jautājumi, kurā tiek izmantot arī opozīcijas resursi. Šķiet, ka tā ir, protams, kāda laba doma, laba pieeja. Paskatīsimies, kā tas realizēsies praksē. Šobrīd izstāsts, ka jūs partija paliks opozīcijā. Kā vērtēt? Mums piedāvāja šo 3+1, mēs no paša sākuma teicāt vai nu 3 vai nu 4, ka mēs vēlamies būt pilnvērtīgi vai nu koalīcijas dalībnieki vai opozīcijā strādāt. Šobrīd mēs esam opozīcijā, protams, priekš katras partijas ir svarīgi realizēt savas vērtības, savus mērķus. Mērķis mums būs mazliet grūtāk, kā šobrīd realizēt esot opozīcijā, bet tas, protams, mums neliedz turpināt uzturēt mūsu vērtību programmu un, protams, kā es jau minēju, sadarbojoties ar pozīciju, tomēr strateģiskos jautājumos, ar ko šodien prezidents, piemēram, pieminēja, kas arī mums šķiet svarīgi, līdzdarboties un arī tomēr virzīt uz priekšu arī to mūsu dienas kārtību, kas mums ir svarīga. Kādi jūs būsiet kā opozīcijas partija? Mēs jau esam to teikuši, ka mēs būsim kritiski, ka mēs būsim jaudīgi, ka mēs būsim kompetenti, bet tajā pašā laikā mēs centīsimies arī tajos jautājumos, kas tomēr mūs vienos ar pozīciju, vienlaiks arī sadarboties, tā kā šeit tomēr vispirms ir mērķi un saturs, un tad nenoliedzam, kad arī taktiskie jautājumi, nu, esot opozīcijā, viņi nāks arī klāt, bet es ceru, ka šeit būs gan viens, gan otrs, gan spēcīga opozīcija no mūsu puses, gan arī spēja sadarboties, būt konstruktīvai ar pozīciju tajos jautājumos, kas ir mums šķiet svarīgi. Jūs pieminējāt valsts prezidenta runu, atsevišķi deputāti bija saglausījuši, ka tā esot pārāk barga šai Saeimas pirmajai sēdēji. Kā jūs to vērtējat? Manuprāt, laba runa. Manuprāt, labi saturiskie akcenti par drošību, par ekonomisko izaugsmu, par enerģētisko neatkarību, demogrāfiju, par arī, protams, labklājības jautājumiem, tā kā kopumā nenoliedzam izglītību, kas tika pieminēta un zinātne, tā kā man šķiet ļoti svarīgi labi saturiskie akcenti. Man šķiet, ka šeit bija arī tāds zināms radošums no prezidenta puses arī tajā izpratnē par to, kā ir jānonāk līdz šiem mērķiem, par taktiku arī tajā skaitā, par valdības veidošanu, par potenciālo tādā zināmā veidā valdības filozofijas arī maiņu un domāšanas maiņu, kā realizēt šo programmu, lai nebūtu šīs te feodālais, ja tā var teikt, nodalītās domēnas, ministrijas. Tā kā man šķiet, ka gan saturā tieši par tām ambīcijām, mērķiem, prioritātēm, kas mums kā valstī būtu jārealizē, gan par to, kad ir jāsāk domāt radoši arī, kā mēs to darām. Manuprāt, tā bija laba runa, kas liek aizdomāties un, kā es teicu, kas arī ļauj mums apsvērt iespējas, kur mēs noteikti kopīgi par lietām varam runāt arī ar mūsu partneriem koalīcijā. Vai šī runa liek aizdomāties arī par to, ka nākamgad tieši 14. Saeimai būs jālem par nākamo valsts prezidentu? Es domāju, ka noteikti nebūsim naivi. Mēs esam viens vēlēšanas pavadījuši. Skaidrs, ka mēs sākam jau domāt arī par to, kā valsts attīstīt nākošajos divos, trijos, četros gados, un, protams, ka prezidenta funkcija ir ļoti nozīmīga funkcija. Tā ir pirmā valsts amatpersona, kas noteikti gan iedvesmo, gan arī rāda tādu zināmu veidā arī gaismu saturiskā un arī tādā inovatīvā ziņā, kur tad mums virzīties. Tā kā es domāju, ka prezidenta funkcija un prezidents ir svarīgs, un tāpēc, protams, ka agri vai vēl par šo jautājumu, varbūt ne šobrīd uzreiz pie pirmās runas, pirmajā sēdē kopā, bet absolūti šīs būs viens no dienas kārtības jautājumiem, jo skaidrs, ka es domāju, prezidentam ir jānāk ar savu filozofiju, ar savu redzējumu, ar savu vīziju, un šobrīd, es teiktu, šajā runā mēs arī to redzējam no prezidenta kunga, tā kā šeit zināms pieteikums jau ir uz nākošo gadu. Neatkarīgi no tā, vai jūs būsiet pats pozīcijā vai opozīcijā, vai ir kaut kas, ko jūs apņēmies izdarīt šo 4 gadu laikā? Es domāju, ka tie jautājumi, ko arī patiesībā pacēla prezidents, tie ir svarīgi. Protams, skaidrs, kad esot opozīcijā, to būs grūtāk realizēt, bet nenoliedzām arī
personīgi, un arī mēs kā partija arī šeit personīgi nākot no izglītības jomas. Absolūti es uzskatu, ka ir jādod izglītībai un zinātnei lielākas investīcijas, lielākas akcents, jo beigās bez izglītotas sabiedrības nu, mēs neattīstīsimies, mēs nesasniegsim tos ekonomiskos mērķus. Protams, kad ir svarīgi, lai mēs arī tomēr solidāri pārdzīvot šīs grūtības ekonomiskās, un nu, mana joma nenoliedzami ir drošība, ārlietas, Eiropas lietas, un protams, ka tajā nu, arī pats personīgi, un arī mēs kā politiskais spēks nevēlamies būt Eiropas vēstneši, jo šķiet, ka to varam sasniegt kopīgi arī tikai ar saviem partneriem Eiropā, un tāpēc gan jāizmanto tie resursi, kas ir Eiropā, gan arī šīs Eiropas vērtības jānes pie mums un jāstiprina. Paldies jums liels par sarunu, un kolēģi Anete, vārds tev!